Jau 14. Reizi Madonas ielas un kultūras namu piepildījuši ģitārspēles entuziasti no dažādām pasaules valstīm, lai pulcētos ikgadējā ģitāristu sesijas darba nedēļā. Viss tas dod tādu pulsāciju mūsu pilsētai un jaunas krāsas un, protams, mūzika. Sesija balstās uz tādiem cilvēkiem, kā teiksim Kaspars Sansons, Valdis Rēbuks, Muravejs, protams, Krustājs un nu, daudz, tas pat grūti nosaukt, tad jāņem saraksts priekšā. Par ģitāristu sesijas dalībnieku var kļūt tik viens interesents, kurš grib uzlabot savas ģitāras spēles prasmes, un šīs nedēļas garumā notiek gan nodarbības meistarklasēs pie atzītiem ģitārspēles virtuoziem, gan ģitāristu sesijas koncerti. Improvizētajā blūza zālē muzicē meistari un visi, kas vēlas. Tā ir pasākuma sāls. Savest kopā skatuves abas puses uzskata ģitāras sesijas organizators – Imants Pulkstenis. Demokrātiska un nepiespiesta atmosfēra ir. Un es cenšos, teiksim, domājot par programmu, cenšos saglabāt vecās labās lietas un pamainīt, lai būtu interesanti tie, kas piedalās, teiksim, piekto reizi šeit. Un arī meistariem, lai būtu interesanti, lai būtu tāda piramīda. Šogad bez ģitāristiem savas prasmes var pilnveidot arī taustiņu instrumentālisti un bundzinieki, norisināsies arī jauno tehnoloģiju seminārs Skaņa un gaisma. Savukārt sesijas starptautisko skanējumu vēl vairāk pastiprinās veidiskā garīguma un jaunā viļņa mūzikas seminārs Brīnumu nakts. Krīss Greits no Lielbritānijas ir profesionāls mūziķis un Madonas sesijā piedalās pirmo reizi. Jūtos lieliski. Te ir daudz jaunu cilvēku, kas runā dažādās valodās, bet galvenā valoda šeit ir mūzikas valoda, ko saprotam mēs visi, un tas ir labākais, kas man šeit patīk. Savukārt Kārlis ir audzis reizē ar 14-gadīgo ģitāristu sesiju, un nu ir pienācis laiks tajā iesaistīties arī pašam. Pirmo gadu esmu šeit, bet nu, zināms nav vēl daudz, kas jāmācās. Vēl neesmu bijis gan studenta lekciju, iekrit citas darīšanas, un tagad steidzos apgūtīs. Ģitāristu sesijas lielkoncerts šo piekdien, un trakā ģitāristu nedēļa līdz ar to Madonā būs izskanējusi, līdzi paņemot īpatnu mūzikas un tēlu kolorītu, kas tik neierasts mazpilsētas ritmam, līdz nākamajam pavasarim.